Dokumentālās filmas uzlūdz dāmas. Tēmas ir tik skaistas, ka to var dēvēt par mīlestības devu senioriem. Režisoras Katrīnas Tomas Čikas filmā uzlūdz dāmas atklāja Latvijas senioru stāstus par mīlestības meklējumiem. Filma iedrošina un rosina. Nevienā vecumā nav vērts palikt vienam. Dokumentālās filmas uzlūdz dāmas pirmizrāde šovakar, 16. Februārī, Splendid Palace. Un ar filmas veidotājiem tikās Ilze Stranga. Slēptās kameras vispār nebija. Bija pirms tam vienkārši ļoti ilgs laiks pavadīts ar varoņiem pašiem, iepazīstot viņus, lai viņi pierod pie mums, pie komandas. Dokumentālās filmas uzlūdz dāmas uzņemšana sākās tieši dejklubā Vecrīga, kur satieks cilvēki, kā ballīšu afišā mēdz rakstīt, tiem, kam pār 40 un jau vairāk, un kuri grib vēl mīlēt un arī cienījamos gados ar kādu dzīvot kopā. Nepavēltī filmas nosaukums ir uzlūdz dāmas. Tas bija apzināti, jo, protams, dāmas ir enerģiskākas, dāmas varbūt ir gatavākas uzreiz arī varbūt pārbaudīt, kā tad tā realitātē tur ir ar to kungu, piemēram, satikties. Kungi vairāk slēpjas digitālajā vidē. Dzīves piedzīvojumam un atklātībai, atrodoties operatora Anda Šūbas filmēšanas kameras atmosfērā, ļāvās trīs galvenie varoņi. Filmā būs arī paralēlie stāsti vēl par citiem cilvēkiem. Un senioru ģimenes lomu jauna attiecība veidošanā. Nevajag mest puņti krumos, ka satiks cilvēki, ja tu viņu gribēs satikt. Laimīgi gadījumi varbūt kaut kur kaut kas ir mazliet skumjāk. Arī par to, kā ir, kad ģimene tevi atbalsta vai varbūt viņi nesaprot. Kā ir, kad tu pats varbūt baidies, vai tu esi pats tieši droši dodies iekšā piedzīvojumos, un to visu var caur mūsu dažādiem varoņiem arī redzēt. A kur jūs dzīvojat? Skatoties filmu, var gan apraudāties, pasmieties, piktoties, just līdzi. Varoņi jūtas ir tikpat trauksmēns kā jaunībā. Viņu dzīve arī mūsdien digitālajā vidē ir kaislība pilna. Brīžiem man likās, ka tā dzīves pieredze pat kaut kur pazūd tur tajā visā, jo tu pēkšņi kļūst atkal tāds neaizsargāts un tikpat kā varbūt jaunībā gaidošs, kas tad būs un kā būs un ko viņš ar to domāja vai ko viņi ar to domā. Meklē apmēram kaut ko līdzīgu, tas, kas tev ir labs bijis 35 gads. Mēs ar filmu arī gribam laust mazliet šo stereotipu, to, ka šādā cienījumā vecumā nav jēgas vai tas nav pieklājīgi būvēt attiecības vai ka cilvēki neelgst arī pēc fiziska tuvuma, piemēram. Jo daudz par to neaizdomājas, varbūt, ko te manai omītei, bet īstenībā omīte arī gribas siltumu, tuvumu un mīlestību. Sveika! Dokumentālās filmas uzlūdz dāmas pirmizrāde 16. Februārī kinoteātrī Splendid Palace. Noslēgs 5 gadu tapšanas ciklu. Pavasarī filmu plānots izrādīt arī Latvijas reģionos. Ilze Stranga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.